Re! Viss ēters ir te! Koncerta izrāde Burvju durtiņas operā ļauj nokļūt pasaulē, kurā ir iespējams viss. Izrādes varoņi Lācis Stanheizers, žurka Aurora, suņas Zigfrīds un Don Žuāns, kaķenīte Odīlija, kaķis Figaro un citi tēli jaunākos skatītājus iepazīstinās ar operas aizkulisēm un dažādām profesijām, kas ikdienā palīdz tapt operas un baleta brīnumiem. Kaķim, šajā operā ir ļoti liels prieks satikt tik daudz bērnus un tik forši vienkārši parādīties. Bet vislabāk man patīk tās bērnu dziesmas, kas nav sen dzirdētas un ir tādi jaunatklājumi pašiem. Koncerta izrādē skan komponista Arvīda Žilinska populārās dziesmas bērniem, kuras noteikti atpazīs bērnu vecāki un vecvecāki, jo tās savulāk iedziedāja aktrise Vera Singa-Jevska. Jaunajā iestudējumā tās izpilda tēli no izrādēm Leļļa opera un Putnu opera, kā arī baleta Gaišais strauts. Tās dziesmas savā laikā patika ļoti mums, un mēs ceram, ka patiks arī šīs paudzes bērniem. Un tā viņi iemīlēs ne tikai dziesmas, bet arī atnāks uz operu. Šeit ir video izstāstīts stāsts par operu, par visiem iedzīvotājiem, gan mūziķiem, māksliniekiem, skatuves darbiniekiem. Un, protams, arī ir attēlot stāsts Žilinska mūzikā. Jau pērn pandēmijas laikā tika radīta videofilma Burvju durtiņas operā. Gan tiešsaistes filmā, gan tagad, beidzot uz skatuves sastopamie varoņi, viesojas dažādās operas telpās, vadot uz šuvēju un dekorāciju darbnīcām, grīmētavu baleta zāli, orķestra bedri un citām interesantām vietām operas ēkā. Šodien jaunu uzzināju par operu, ka operā vajag tā kā trenēt savu valodu, balsi un visu tā, lai tu varētu dziedāt kārtīgi un tā kā skaļi, lai visi dzirdētu. Izrāde bija forša un man ļoti patika. Pats svarīgākais ir, ka bērns iemācās jau no sākotnes nākt, un mēs jau faktiski atpazinām tās iepriekšējās izrādes, kas jau bijušas, un ļoti, ļoti, ļoti jauki izrāde. Man liekas, ka ļoti labi visu rādīja un visu tur dziedāja, ļoti skaisti bija. Mums jau ir tradīcija, mēs pilnīgi katru gadu ejam uz Riekstkodi, un tādēļ šodien mums īstenībā mēs jau tā kā tādi veterāni šeit atradāmies un jau visu zinājām gan par operas bedrēm, gan visu pārējo, jo mēs esam arī bijuši uz Putnu operu, kas meitenēm ļoti patika. Pa Burvju durtiņām operā ielūkojās Aneta Lesīte un Raivo Freimans no Latvijas televīzijas.